Labrīt šajā pirmdienas rītā. Es ceru, ka jums bija jauka nedēļas nogala. Mēs turpinām šodien mūsu pārdomas par sakramvārdiem 27. Nodaļu, un šodien lasam no 14. Panta. Skaļā balsī šīs kaimiņu sveic, agrumā cēlies. Tas domā, ka viņu lāda. Pili pēc pilis lietainā dienā un sievas rāšanās viens un tas pats. Kas grib to apvaldīt, tas ķer pēc vēja, tas lūko eļu sasmelt ar delnu. Dzelzi asina dzels, cilvēku otrs cilvēks. Atkal daži labi padomi. Skaļā balsī šis kaimiņu sveic, agrumā cēlies, tas domā, ka viņu lāda. Respektē citus. Man patīk agri celties, mēs ceļamies agri, bet mēs cenšamies nemodināt citus. Nesakaitin. Tu sveic kaimiņu skaļā balsī un izklausās varbūt, ka tu viņu lādi. Tad nākošais interesants pili pēc pilis lietainā dienā un sievas rāšanās viens un tas pats. Es kādreiz es dzirdēju tādu humorisku lietu, ja vīrietis saka, ka viņš kaut ko darīs, viņam nevajag atgādināt katru gadu. Pili pēc pili pēc pilis. Vīrieši dara to, ko sievas no jums prasa, un viss būs labi. Kas grib to apvaldīt, tas ķer pēc vēja, vai tu esi kādreiz noķeris vēja? Tas lūko eļu sasmelt ar delnu. Dzelzi asina dzels, cilvēks otrs cilvēks. Ja mums ir labi brāļi, labas māsas, laba sieva, labs vīrs, tad viņi asina mūs. Viņi padara mūs vēl labāks, nekā mēs varam būt. Es pateicos Dievam katru dienu par savu sievu, jo viņa man līdzsvaro. Un viņa palīdz man būt labāka versija no sevis, kas es varu būt. Un es ceru, ka es arī palīdzu viņai. Un tā tas ir arī ar labiem draugiem. Draugs palīdz draugam. Zels asin zels. Tāpat kā mēs paņemam un mēs uzasinām nazi, tā mēs viens otru varam uzasināt, viens otram palīdzēt. Centīsimies, kā es teicu, svētrunā vakar, būt tā labākā versija no sevis, kas vien mēs varam būt. Lūgsim Dievu. Dargais, mīļais, debes Tēvs, paldies par nakts mieru, par jaunu dienu, par nedēļas nogali, kas ir pagājis. Paldies par Tavu žēlistību, kas ir grīts, ir jauna. Paldies, ka Tu mūs mīli ar mūžīgu mīlestību. Paldies, ka Tu gādā par mums. Paldies par Taviem vārdiem, kas dod mums vadlīnijas dzīvē, par šiem Salamans gudrības vārdiem, kas tiešām palīdz mums orientēties, palīdz mums turēt savu skatu uz Tevi. Kungs, mēs vēlamies būt labi, mēs vēlamies būt labākā versija no sevis. Palīdz mums būt kā dzels, kas asin dzels. Palīdz mums viens otru atbalstīt, stiprināt, palīdzēt. Palīdz, Kungs, mums būt uzticīgiem visās savās attiecībās, gan ģimenēs, gan starp draugiem, gan darbā, gan visās vietās. Mēs visu nododam Tev, mēs aizlūdzam par kādu, kas Tevi vēl nepazīst, mēs lūdzam, lai šī būtu tā diena, kas sirds atveras Tev. Mēs lūdzam, debes Tēvs, par slimājiem, par ikatru, kam ir kāda vajadzība, uzliet savu roku, dziedin, mierin, stiprin un palīdz. Mēs aizlūdzam par mūsu valdību, mēs lūdzam, Kungs, par ikatru deputātu, par ikatru, kas atrodās vadošās pozīcijās, palīdz viņiem pareizi rīkoties, palīdz viņiem vienmēr darīt to, kas ir godīgs, kas ir pareizs, kas nāks tautai un zemei par labu. Kungs, mēs visi nododam Tev, ir sevišķi sevi, un mēs lūdzam, lai Tu mūs lieto ar savu prātu. Un uzklaus tagad, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai to Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī ir zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem.
neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Amen. Tā, miļa draugi, lai svētīgi jums šī diena, lai Dievs ir jums līdz atkal tiksimies, ja Dieva palīgas cer, ka tas būs atkal rītdien.